Mākļēlis salā, kas viņiem ar to Mākļēlis notikās? Viņiem ir vīrs. Viņiem visiem ir vīrs, bet man tikai cena zīmīte. Īpaši uzmanību Liepājas vasaras Saulgriežu tirdziņā pārtikas un veterinārā dienesta darbinieki pievērsa zivju, sieru un gaļu stendiem, kur jāievēro stingras produktu uzglabāšanas prasības. Darbinieki pārbaudīja tirgotāju dokumentus, piemēram, vai produktu sortiments sakrīt ar pavadzīmē norādīto, kā arī produktu izcelsmu un derīgumu termiņu. Tika vērtēta arī higiēnas prasību ievērošana, piemēram, priekšautu un aizsargcimdu lietošana. Šoreiz dažiem tirgotājiem izteikti tikai aizrādījumi. Derīguma termiņi nebija norādīti, bet kā mēs secinām, ka tirgotājs nebija laiks paspējis tos uzlikt, jo bija uzsācis jau krāmēties, bet pircē jau plūda. Inspektori novērojuši, ka ikdienā visbiežākie pārkāpumi tirdzniecības vietās ir pārtikas produktu uzglabāšanas temperatūras neievērošana. Tāpat bieži netiek uzrādīti alergēni. Ir lietas, ko var sakārtot jau tirdzniecības laikā, tāpat tās, ja nav paspēts derīguma termiņš, pielikt. Dzīvnieku izcelsmes produkts ir jāuzglabā atbilstošā temperatūrā, un ārpus vitrīnām tie drīkst atrasties tikai neilgu laiku. Tirdziņā vairākos stendos bija redzami gaļas un ziera gabali, kas nestāvēja vitrīnās. Ievērojam, kā vajag tā viss kārtībā. Kastes ar ledus pudelēm, kur sieram tiek uzturēta temperatūra. Pa maziem gabaliņiem redzat tāds gabaliņi, tad atkal izņem augstumā pārdot. Viņi ilgi nestāv siltumā. Mums ir leduskapīga gaļa. Protams, kaut kādā brīdī jau viņi ir ārā, bet mēs uzturam temperatūru, mums arī termometri viss mums ir. Bet viņi jau nepaspēja pat pastāvēt uz galda, ka viņi jau aiziet. Tirgotāji novērojuši, ka pircēji uzticas un parasti neprasa uzrādīt kādus dokumentus. Savukārt tirdziņā satiktie pircēji atzīst, ka iepērks pie pārsvarā pazīstamiem ražotājiem. Es ļoti cekoju, es pēr tikai no dabīgiem produktiem. Es ļoti iecienīju, es kādus sieru, jo es zinu, ka tāds aicis un kāds ir šeit audzēts, un es zinu saimnieci. Pārliecināties mēs nevaram to vienkārši uzticību. Ir jau entās reizes šeit pirkts, tur veikaliņā pie viņiem. Ja tas uzņēmējs tur to kvalitāti, tad ir tā rinda būs. Pārtikas un veterinārais dienests kopumā pārtikas drošības prasību ievērošanu Liepājas tirdzniecības vietās vērtē pozitīvi un novērojas, ka vairums pircēji esot izglītoti un arī aktīvi ziņo par redzētajiem pārkāpumiem. Strādājam arī ar patērētāju sūdzībām, uz kurām cenšamies nekavējoties reaģēt un pārbaudīt. Katru nedēļu kādu sūdzību pienāk. Un dažkārt arī ir tā, ka vairākas sūdzības dienā, tā kā tas nav tā sistemātiski, tas ir tā varētu teikt viņveidīgi. PVD darbinieki atgādina pircējiem vienmēr pārliecināties par produktu marķējumu un derīguma termiņu, it sevišķi šajā siltajā laikā. Anna Audari, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.